Šis koncerts noteikti šovakar mums katram būs īpašs. Kādam šis būs pirmais koncerts dzīvē? Kādam pirmais koncerts Dieva namā? Kādam pirmā iespēja dzīvē dziedāt kopā ar Latvijā jau iemīļotiem māksliniekiem? Kādam pirmā iespēja redzēt savu mazo uzstājamies? Bet man šis ir ļoti īpašs koncerts, jo mēs kopā varam paveikt arī ko labu. Šovakar es aicinu jūs, mīļie klātesošie, atvērt savas sirdis, jo kopā mēs varam paveikt daudz laba. Un lūdzam un aicinām jūs noziedot īpašā ziedojuma kastītē vai bērnu slimnīcas fonda mājaslapā. Un mūsu ziedojuma mērķis šovakar ir akcijas Eņģeļi pār Latviju slimie bērni. Un lai arī televīzijas akcija paveica daudz un tika savākts milzīgas ziedojums, es zinu, ka šī rinda nekad nebeidzas. Tiklīdz viņa ir beigusies un tiklīdz šiem bērniem ir sniegta kaut kādu palīdzību, tā rinda sākas atkal un atkal no gala. Un tad, kad es vakardien aizbraucu uz bērnu slimnīcas fondu pēc šīs ziedojuma kastītes, viņa ar asarām acīs teica paldies par mūsu iniciatīvu. Jo patiešām katrs eiro, varbūt mums tā ir kafijas krūze vai kāds saldums, bet šiem bērniem tā ir iespēja uz veselību, iespēja uz labāku dzīvi. Un arī šajā vakarā, tad, kad jūs dosieties mājās pēc mūsu svētku koncerta, tur pie ieejas tādā necila caurspīdīga kastīte norāda Eņģeļi pār Latviju bērniem. Es ticu, ka šajā vakarā mums kopā arī izdosies kaut mazumiem saziedot, un ja vismaz vienam bērniņam mēs varēsim palīdzēt ar savu ziedojumu, tas jau būs ļoti, ļoti daudz, un kādam tas dos cerību. Pateicībā par jūsu ziedojumiem mēs šovakar jums dāvāsim savas balsis un savas dziesmas. Mēs visi kopā bērnu estrādes studijas jaunie mākslinieki un jau iemīļoti dziedātāji, kuri šajā vakarā būs kopā ar mums. Bet tagad es aicināšu uz skatuves mūsu pirmo studijas draugu un viesmākslinieci Jenny May un mazo Audriju, kas ir Jenny Mays audzēkne. Jenny May māca bērniem dziedāt, un viņas kopā jums nodziedās kādu brīnišķīgu Ziemassvētku dziesmu. Labvakar! Labvakar, visi klātesošie! Jā, šovakar es neviena, bet ar ļoti talantīgu. Skaistās balss īpašnīci Odriju Kalniņu, ko mēs šodien dziedāsim? Dieti, tenīt sāskāsim. Tenīsim tā. Yeah.
soli pirms jaunākajiem. Es gribam modēt ar Rodrīgu, lai jums piepildās noteikti pārdrošākie sapņi, nu tādi, kuriem varbūt nespēl noticēt, lai viss labais jaunajā gadā īstenojās. Tagad es došu vārdu tev. Lai skan. Esiet sveicināti. Es gribētu jums, protams, sasveicināties ar klasiskiem vārdiem no vakara, cienījamās dāmas un godātie kungi. Bet jūs jau ziniet, ka pastāv dažādi likumu grozījumi un izmaiņas un punkti, ja? Un ne tikai politiskajā dzīvē, bet arī ikdienas un koncertu dzīvē. Un tāpēc šodien šajā īpaši skaistajā mirklī, kad mums ir šāds ziedojumu vakars un ziedojumu koncerts, gribētu sasveicināties ar jums mūsu lieliskā rakstnieka Jāņa Jaunsudrabiņa vārdiem, jo kā viņš ir vēlējies sasveicināties ar saviem tautiešiem. Esiet sveicināti visi labie cilvēki, kuru domas un darbi ir vērsti un virzīti uz visu labu. Labvakar! Es noķeru
pirms tumsā zeme veltinās. Deg logos, jau svecīšu liesmas un namos. Skans dienas vērtu dziesmas, mirds smien baltie meži un pīlāči gailē. Šodien mēs varēsim ielikt tajā ziedojuma kastītē kaut daļiņu no savas sirds, lai palīdzētu citām sirsniņām vēl ilgāk tā pukstēt un piepildīt arī savus sapņus. Un jūs jau ziniet, ka mīlestībā dodot dotais vairākais. Un pilnīgi noteikti tā notiks arī ar šiem cilvēkiem, kuri apzināsies to, ka kaut drusku esat iedevuši no savas sirds, viņiem un viņi to pašu darīs arī tad, kad viņi izaugs vielu. Tāpēc palīdzēsim šiem skaistiem. Eņģeļi par Latviju projektam, lai tas īstenojas. Un nākamā dziesma būs par piparkūku sirdi. Nevis par mūsu īsto, ko mēs saucam gastītē, bet par to piparkūku sirsniņu, ko kāds beķeris savā piparkūku darbnīcā uzcelva. Lai skan dziesma, no pievienos, kas liekas tādā. Starp citu, šī dziesma šodien ir īsts pirmais skaļojums. Sinds man's leer,
Paldies! Lai priecīgi svētki un lai jūs jaunācies! Atsakties zināt! Bet arī nākamais priekšnesums būs pavisam īpašs, jo es aicinu uz skatuvi Sēmelīnu, un viņai pievienosies arī viņas skolotājs Sīrnīgu, jo arī Evelīnai šis būs pirmais solo priekšnesums jūs dzīvē. Lai skan tev labi, Evelīna! Visi bērni, laižam! Mūsu dienas ārā, dienas ārā,
kad mamma būdīsies, būs tā lielais pārsteigums. Sviega vīru nākā man būt, bērni uz tālu šķirūs. Sviega mamma, sviega bērni, sviega bērni būs. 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 Turpināt aplaudēt uz lielākajiem ansambliem, es pieteikšu arī otru dziesmu par piparkūku lāci. Un patiesībā te es varu pastāstīt pavisam īsti stāstu par mūsu Ziemassvētku koncertu nosaukumu. Man jautāja arī bīskaps, kā tad sauksies šis koncerts? Es tiku sirds piparkūciņu, viņš saka, kāpēc? Es tiku tāpēc, ka tā būs dziesma no mūsu jaunā albuma, un tāpēc, ka tas ir gluži tāpat kā ja mēs dodam kādu gabaliņu no savas sirds, tāpat kā mēs dalamies ar draugiem ar savām sirds piparkūciņām, Ziemassvētkus, un ar visu cito labo, kas mums ir ikdienā, tad šodien arī mēs ar to varam dalīties, un jūs katrs noteikti es ticu, ka jūs noziedosiet tajā kastītē. Bet tagad lai skan piparkūku lācis. Thank you.
tagad es uz skatuvu saicināšu un pieteikšu vēl vienu brīnišķīgu jaunu solisti, flautisti, mūsu studijas dziedātāju Esteri. Ar dziesmi Lagantai. Princeša dziesmi Lagantai. Tāpat arī paldies Tomas skolotāju, mūzikasko skolotāju Elīnai Čampanai. Lai tev labi skan, Toma, esam gatavojušies.
Un kā nākamā māksliniece jums dziedās Keita. Keita pirmo gadu dziedu bērnu strādes studijā, un lai tev labi skan, Keita. Skaisti svēti, bet ir daži cilvēki, vai diezgan ļoti daudzi, kuriem varbūt nav tik ļoti paveicies, tāpēc mēs atkal un atkal aicinām noziedot šī cēlā mērķa vārdā ikdienā par Latviju, un lai arī citiem ir skaisti pasauli. Lai jums visiem laimīgs jaunais gads un mazāk asaru.
uzdodas ārās, vēju nebiesās. Bailēs pieskārties, ar pirkstiem nenotrauc. Sajus negribu, pat tad, ja kādam sās. Krītot uz esmies, vēju pumpenī rokrāks neizjāds. Pūkas viegumā ledus neizsalāst. Paliek noslēgums ar vādiem neizpāst. Krītot uz esmies, Kā tā.
Es gribēju uzteikt Agnesi, ka šo pasākumu no visas sirds dziļumiem ir uzrīkojusi, nedomājot vispār par sevi, bet domājot tiešām par šo cēlo mērķi, kā labi mēs esam šodien šeit pulcējušies. Tāpēc, man liekas, lielu aplausu vētru pelnījusi Agnese! Jūs varat vēl, vai ne? Nu, tā tas ir kārtā. Un cīlu Agnese tikai to, par neko vēl, ka mēs šodien šeit atnācām, arī es šodien ārā ejot, noteikti arī ieradīšu tajā kasītē, lai jā, svētkos darītu arī labu darbu, cik ir tas iespējams, ne tikai dziedot. Bet par nākamo dziesmu bija kāda diena, kad es jutos varbūt mazliet bēdīgāk nekā parasti, un es paņēmu baltu papīru lapu, un domājot par to, kā ir svinēt tie, kuri ir pilnībā vieni un vientuļi. Un tātad dziesma viens eņģelis. Tu vas
esam jums arī par vienu sveikiem, kad jau visu mēs. Nākamu dziedātāju es aicināšu skatu uz Kati, Kati Katrinu Leju, Lūdzu Kati ar dziesmu Svaigznīte. Thank you.
viņam ir paldies ikvienam, jo arī bez jums šim koncertam nebūtu. Un arī šajos Ziemassvētkos un šajā svētku laikā es sajūtu gan bērnastās studijas vecāku, gan bērnu mīlestību, siltumu, tuvumu. Paldies jums visiem, ka jūs esat, ka jūs esat bērnu studijā, ka jūs esat kopā ar mani un ka mēs kopā varam darīt tik labas lietas, kādas mēs darām. Jūsu bērnu dzied vienkārši brīnišķīgi. Un kamēr es tešo savu garo runu runāju, Atis jau ir gatavs jūs nodziedāt arī kādu saicies un lūdzot tik pārts tev. Paldies! Vienkārši labi, mēs biju vienā no Instagram storijiem ielikusi šo dziesmu apakšā kā fona dziesma likās, ka mēs neesam neuzspēlēt oridināli, tā kā tā tapa mājās pie galva. Dziesmu, tiksimies drīz. Mēs tiksimies atkal, mēs smiesimies drīz. Ar to, kas mēs bijis, mēs lūkosimies un ticēsim brīnumā. Mēs pulcēsim mīs un nejūsim kopā, kāds iemīlēsies, kāds nedosies rokās. Mēs satiksimies un ticēsim brīnumā. Pasaules kaudra atvaina par to nerunās tā. Tāpat kā var iespēju atgrieztīt sākumā. Par to, ka pasaules kaudra atvaina par to vairs nerunās tā. Tāpat kā var iespēju atgrieztīt bērnībā. Mēs tiksimies atkal, mēs smiesimies drīz. Ar to, kas reiz bijis, mēs lūkosimies un ticēsim brīnumā. Mēs pulcēsimies un dejosim kopā, kāds iemīlēsies, kāds nedosies rokās. Mēs satiksimies un ticēsim brīnumā. Pasaules kaudra, bet maiga par to nerunās tā. Tāpat kā var iespēju atgriezties sākumā. Par to, ka pasaules kaudra, bet maiga par to vairs nerunās tā. Tāpat kā var iespēju atgriezties bērnībā. Tiksimies drīz, tiksimies atkal, mēs tiksimies drīz, tiksimies atkal, mēs tiksimies atkal. Paldies, tiksimies! Es atkal tiksimies! Lai starst, bagāts un mīlestības pilns jaunais gads. Sarunāts! Lai mans paldies, ja būtu skanījums ar dziesmi, lai skan svēta vakara dzirksts. Pietro Cadrón.
Paldies, ka jūs uzdāvāja man un bērnu uzcēlu studiju, un tagad es gribu aicināt uz skatuks ar dziesmi Tas nekas, savu brīnišķīgo kukuragu ansamblu, lai skan Tas nekas. Šajā vakarā, domājot jūs nepaskriezēt garām pēc ziedojuma kastītēm. Bet tā kā mūsu koncerts, mūsu Ziemassvētku un jaungada ieskaņas koncerts ir pietuvojies izskaņai, es gribu teikt dažus paldies vārdus. Vislielāko un visciltāko paldies es gribu teikt Svētās Marijas Magdalēnas draugs bīskapam, Andrim Kravalim. Viņš laikam nav šovakar kopā ar mums, bet viņš domās noteikti ir kopā ar mums, un es zinu, ka viņš par mums piedomā un domā labas domas. Paldies par iespēju šo skaisto svētku koncertu dziedāt tik skaistā vietā, ar tādu tik skaistu auru un atmosfēru. Mēs sakam paldies jums tik katram par kopā būšanu šajā svētku virpulī. Mēs sakām paldies mūsu mīļajiem diezmāksliniekiem, Aināram Bumbierim, kurš laikam ir jau devies projām uz nākamo Ziemassvētku koncertu, bet arī mēs gribētu pamūt šai treneri, ko es tikai treneri. Paldies tev liels, man ir
mazie rūti paliek. Paldies, ka veltīju šogad laiku. Paldies tev, Agnes. Tāpat es gribu pateikt paldies Signijai. Signija ir mana labā roka gan studijā, gan arī šajā koncertā. Paldies tev, Signija, viņa brīnišķīga dziedātāja, vai ne? Paldies arī Kati Sviedri. Kati, paldies tev liels. Paldies, paldies. Lūdzu aplausus. Viņa tiešām veltīja šogad ar mums savu laiku. Katrs no viņiem. Tāpat paldies, ka veltījāt tiešām savu laiku mums un bērniem. Pavisam īpaši paldies, man gribētos pateikt man mīļai skolotājai. Skolotāja Kristīna arī ir šeit zālē. Es zinu, ka viņa šeit ir. Kur mani atvēra šo dienu. Un kura ir arī mani dziedāšanas skolotāja. Kura skolotāja aizvistītāt, lai mums pārstāvīja skolotāja. Skaļā atklāt skolies Kristīna. Paldies, man gribas teikt visiem mazajiem māksliniekiem un viņu ģimenēm, kas, protams, piedalījās koncertā. Es zinu, ka mums visiem šis gads ir bijis īpašs, skaists, un paldies par to, ka šo visu varam paveikt kopā. Paldies arī mūsu īpašajam cilvēkam, kurš ir video, foto, autors vienmēr mums dziesmām, ērga mūtenīkam. Viņš arī brīnišķīgs mūzikas un gitāras, ar citi veikums. Paldies! Un tāpat es gribu teikt paldies tiem visiem cilvēkiem, kas man ir bijuši blakus ikdienā, kurš es esmu jau apsveikusi Ziemassvētku skolotāju, Natālijai, skolotāju Vitai, un šeit ir arī skaņu operātori. Es gribētu, lai jūs viņiem visiem skaļāk klātiem. Paldies! Un vēl tikai mirklis gribu jūs aicināt visus vienoties kādā ļoti, ļoti skaistā dziesmā. Un es zinu, ka jūs varat noteikti dziedāt visi kopā. Un lai jums brīnišķīgs un skaists jaunais gads. Lai skan. Jums tālāk dziedās vēl.
Mīļš, paldies jums, visiem. Paldies, paldies, paldies. Un tagad, kas mērķina Bahamas brūsku, cieši jums sastāvīt ar mūsiem autogrāfē. Paldies jums, ka atmeklējāt šo koncertu, šajā vakarā bijām kopā.